9. oktobrī Daugavpils pilsētas domē notika pilsētas vadības tikšanās ar veselības aprūpes, dažādu nozaru un slimību profilakses un kontrolas centra pārstāvjiem jautājumā par pašreizēju situāciju ar COVID izplatību. Tika izteikti vairāki priekšlikumi, lai nodrošinātu iedzīvotāju un medicīnas darbinieku drošību. Saslimušo vidū galvenokārt ir jaunieši, skolēni un sportisti. Inficēšanās avoti visbiežāk ir apzināti. Vecāka gadagājuma cilvēku grupā virs 60 gadiem saslimuši ir tikai daži cilvēki. Starp saslimušajiem ir arī dažādu medicīnas iestāžu personāls. Lai aizsargātu veselības aprūpes darbiniekus tuvākajā laikā, var mainīties pacientu pieņemšanas kārtība. Vēl viens ieteiktais drošības pasākums ir medicīnisko masku izmantošana ne tikai sabiedriskajā transportā, bet arī lielajos veikalos. Tā nebūs obligāta, taču vēlama prasība, īpaši pircēja pieplūduma stundās. Aicinājumu ar šādu rekomendāciju domas priekšsēdētājs Igors Prelatovs nākamās nedēļas sākumā nosūtīs mazumtirdzniecības ķēdēm. Pēc pašvaldības vadības domām šī tikšanās izrādījās ļoti produktīva, un speciālisti varēja dalīties savos visdažādākajos novērojumos. Mēs sapratām, ka situācija pilsētā ir stabila, bet nav vienkārša, un bez šaubām ir nepieciešama arī speciālistu palīdzība un speciālistu viedoklis. Tāpēc šodien notika šāda tikšanās. Un mēs uzskatām, ka tā bija ļoti liederīga abām pusēm, jo tika gan šodien pārunāti jautājumi, kas saistās ar saslimušo skaitu. Šī tikšanās bija ļoti nepieciešama appusēji, jo arī medicīnas iestāžu vadībai bieži vien rodas jautājumi par to, kādā veidā apkalpot pacientus, jo likumus ir jāievēro visiem, mums ir jābūt solidāriem un rūpēsimies par savu veselību, par mūsu pilsētnieku veselību un arī par to, lai mēs netraucētu ar lieliem saslimšanas cipariem gan mūsu turismam, gan arī citām nozarēm, kuras ir pārstāvētas pilsētā. Nākamā tikšanās šādā formātā domē notiks nākamnedēļ, 16. oktobrī. Tas ir pēc stingrāku karantīnas pasākumu ieviešanas atcelšanas. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.